kur brauksim? Nu, kur brauksim? Jauns izklaidējošs raidījums. Braucam! Mēs šobrīd ar Edgaru braucam slēgt dārgumus Inčukalna Velnelā. Daudz dīzelīts mašīnā. Tagad? Jā. Jā, gribi iepildīs. Humoristiski uzdevumi, dziesmas, smiekli un iedvesmojoši stāsti. Čau! Tikai tā, tikai tā! Mēs varam kopā vēl būt. Ja tev karš, tu varu noģerties. Esi gatavs atrast dārgumus? Braucam! Jau no 4. septembra katru svētdienu pusdesmitos vakarā kanālā RTV ar atkārtojumu pirmdienās Radio Latviešu hiti YouTube kontā. Skaties raidījumu kopā ar Circle K, radām tev ērtāku ikdienu. Elektrum vairo traucīgu enerģiju un Latvijas valsts meži aicina atpūties dabā.